Man pavārgrāmatas sakarā vairāk interesē tas, ka cilvēks no sevis nevar aizbēgt. Un jo spilgtāka personība viņš ir, jo tas izpaužās pilnīgi visā, ko viņš dara. Un līdz ar to, pavērojot, kādi ir latviešu rakstnieki, viņi ir tik tālu atkāpušies no poruga bālajiem zēniem un ar tuberkulozi nomocītajiem dzejniekiem, kas labi, ja varbūt vispār tur palau putru uzmaisīja vai kaut ko tādu, izrādās, ka latviešu rakstnieki ļoti pilnasinīgi un vitāli pavārmēstari, es teiktu, nevis pavārmākslinieki. Un tas veids, kādā viņi to dara, kā viņi to komentē un beig galā, kā tas garšo, tas necik tālu neatkāpjās no stilistikas, kādā veidā viņi strādā, kāda ir viņa daiļrade. Un līdz ar to tāda pavārmāksla var būt dažam, kas domā, ka latviešu literatūrā var būt ir kas mazāk spēcīgs kā franču literatūrā, vai viņi paskatās. Ir, protams, vēl mums latviešu rakstnieki, kas ir labi pavārmēstari, bet varbūt, kas nav bijuši manā uzmanības lokā, un es par to man nav bijusi izdarība pārliecināties. Rakstnieki pamatā meklē to pašu būtību. Viņi tomēr necentīsies uzdot kaut kādas sviesta rozes par ēdienu, nu, iemānīt ēdienu. Ja, tas ēdiens pats nebūs izdevies. Galvenais tomēr tā tad ir saturs, kas tiešām pats no sevis izrietina to formu, kādā veidā viņš tiks pasniegts, nevis otrādi. Kad, teiksim, kādiem modīgiem, sakojot kādiem modīgiem estētiskiem principiem, teiksim, kā tie mainās, kā mēs zinām, kulinārijā un konditorijā, kā tiek pasniegts, ka viņiem tas būtu primārais. Tā tad saturs un līdz ar to, sveiciens arī klasiskajām vērtībām, pirmatnībai, nu, visam tam, ko mēs īstenībā mīlam arī literatūrā, ja, ka viņš vienlaikus, ka viņš nezaudē savu īstumu, tātad kaut kādu kontaktu ar cilvēku būtību, no augstos toņos vai dvēseli, un ka viņš ir no īstiem materiāliem, ka tu neuzdod to, kas nav par esošu, var tu dod pret neīstumu, pret falšo, pat ja tas būtu nosaukts kā falšais zaķis. Nu, rakstnieku pavārgrāmatu var lasīt kā ceļvedi uz rakstnieku, konkrēto rakstnieku daļradi un viņa personībā.